Patiešām stipras lietas nav šķērslis, lai atsāktu šajā 13. māja pēcpusdienā strīdu basketu kārtējo sezonu. Man atliek vien minēt, lai dzīvo pozitīvas emocijas un aktīvs dzīvesveids. Tour off, they rockin' spots on the California coast, ranging on back to Boston, enforcing my theory. Leaving rappers teary-eyed, crying motion pain, and thought they had tried. You accustomed to cussing and bluffing, fussing for nothing. Half of y'all crumbs are just soft like muffins I bake. Masterpieces, sharper theses. Klau, vai lietas nav šķērslis šodien, lai piedalītos strīdu basketu atklāšanā? Tieši labāk ir. Es skatos, ka jūs nebūtu nedomājat pamest grīziņu kā... Sāksies viss tagad. Mēs esam nākuši un uzvarēt. Sakiet, kā ir? Jūs pirmoreiz strīdu basketu sezonā tagad piedalīsiet? Drīz, jā. Kāpēc jūs izlēmāt atnākt šodien šeit? Šodien brīvdiena ir. Uz darbu nav jāiet, tā kā vajag arī pasportot mazliet. Jūs domājat arī visas sezonas garumā piedalīties? Visas sezonas garumā nesanāks, bet tā uz pāris posmiem varēsim atbraukt. Kā tu prognozēji šodien pasākums te beigsies tagad vai vēl turpināsies un lietas? Kādā gadījumā šodien neveiksies. Šodien līdz kādiem drošiem 11, 12 mēs spēlēsim bumbos. Māri, es zinu, ka tu esi iesaistījies tādā pasākumā ļoti interesantā kā brīvprātīgā darba vēstnieki. Tu pats esi viens no viņiem. Izstāsti, kas tas ir vispār un kāpēc esi iesaistījies? Katru gadu Eiropas parlaments kādu novēla to gadu kaut kādai noteiktai problēmai, kas ir Eiropā. Šogad šis gads ir veltīts brīvprātīgo darbam. Un katrā Eiropas valstī tiek nominēti labas gribas vēstnieki, kas pēc savas būtības vienkārši ir cilvēki, kas nodarbojas ar brīvprātīgo darbu. Un viņi ar savu piemēru vienkārši rāda pārējiem priekšzīmi, teiksim tā. Tā arī ir galvenā būtība. Par labas gribas vēstnieku es kļuvu tādēļ, ka man uzrunāja, izrādās, katru gadu notiek tāda vesela, teiksim tā, konkursa kārtā tur atlasa tos labas gribas vēstniekus, un par manīm nobalsoja reģionos ļoti daudz, jo mēs aktīvi ar Latvijas ielu vingrošanas sporta biedrību darbojamies reģionās, braukājam bez maksas pa skolām, bērnamiem, bērnu invalīdu centriem, rīkojam bezmaksas sacensības, līdz ar to arī vienkārši cilvēki par mums zina, un kad bija jābalso, viņi nobalsoja par mani, un tagad esmu kļuvis par šo vēstnieku. Kāda parasti ir tā attieksme no jauniešiem? Tas pirmais varbūt iespējas. Es pārsvarā uzrunāju jauniešus caur savu organizāciju. Mūsu organizācija Latvijas ielu vingrošanas sporta biedrībā ir jau labas tradīcijas izveidojušās par to, ka viens otram palīdz kopīgos projektos, kad ir nepieciešams. Un mēs vienkārši ar visu organizāciju, es kā šīs organizācijas vadītājs ar savu tēlu, stiprinu organizācijas kopīgo domu, un mēs kopā tiem jauniešiem, kas pie mums iesaistās, cenšamies to nodot. Es domāju, pats interesantākais piemērs varētu būt tie organizācijas dibinātāji paši kā tādi, jo mēs esam visi izglītoti cilvēki pieauguši, kas tā vietā, lai skrietu pakaļ naudai vai viņu pelnītu, strādājam ar šiem ielu jauniešiem, daram to godprātīgi, daram to negaidot neko. And they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on. Šovasar nolēmām uztaisīt pirmo reizi pasaules čempionātu ielu vingrošanā. Tas notiks pirmo reizi pasaules vēsturē, ņemot vērā to, ka mēs ļoti aktīvi nodarbojamies Latvijā ar ielu vingrošanu. Un ielu vingrošana kā sporta veids kļūst populārs visā pasaulē. Un es pat teiktu tā ļoti aktuāls, kā fitnesa veids, kā ķermeņa kultūras veids. Līdz ar to arī mēs esam izdomājuši, ka mēs varētu būt pirmie, kas uztais pasaules čempionātu. Un tas ir mūsu tuvākais mērķis. Tas notiks 27. un 28. augustā šeit pat Grīziņkalna skateparkā. Līdz ar to arī tas būs tāds mūsu pamatīgākais vasaras darbs.
tikai tādēļ, ka mēs to darām no sirds un patiesi. Tas arī ir aizgājis tautās, jo tie jaunieši zina, ka naudu mēs no viņiem neprasam nekad un vienmēr esam brīvi pieejami gan sociālos tīklos. Mēs neslēpjam ne savus telefonu numurus, ne e-pastus, mēs vienmēr esam ar viņiem komunicējam. Mēs esam ielās, mēs esam kopā. I've been